Labdien un esiet sveicināti. Esam saņēmuši daudzus iedzīvotāju jautājumus, kas skar prioritātes, kas attiecas uz budžetu, uz dažādiem projektiem novadā 2024. Gadā. Tieši tāpēc šī saruna būs veltīta svarīgākajiem projektiem, ko mēs gribam tiešām akcentēt. Mani sauc Haralds Burkauskis, es esmu Ropažu novada domas priekšsēdētājs otrais vietnieks. Un šodien uz sarunu esam aicinājuši attīstības departamenta projektu nodaļas vadītāju Dinu Vārslavānu. Sveiki, Dina, prieks tevi redzēt. Jā, ja mēs fokusētos uz to, kas ir pats svarīgākais, jeb šo projektu līmenī prioritārās lietas, ko mēs šogad plānojam darīt. Šogad tātad mums prioritātes tāpat kā arī pagājušajā gadā ir izglītības joma, jo novadā ir ļoti daudz bērnu un bērniem ir, protams, vajadzīga kvalitatīva izglītība un bērnu skaitam pieaugot arī nākas palielināt izglītības iestāžu kapacitāti un tāpēc arī šogad pabeigsim Ulbrakas vidusskolu, kur būs jauns korpus un plānojam arī uzsākt projektēšanu Berģu skolai, kur arī šobrīd jau pirmajās klasēs bērnu skaits pārsniec tās iespējas, kas ir skolas šī brīža telpās un papildus mēs plānojam arī uzbūvēt bērnu dārzu Garkalnē. Un arī paplašināt Garkalnes pamatskolas telpu. Ja runājam par bērnu dārzu Garkalnē, droši vien cilvēkiem ir jāsaprot, ka mēs neuzbūvēsim šogad. Mēs šogad sāksim darbus, lai uzbūvētu. Ko tas nozīmē? Jā, šogad tātad ir plānots, nu pat ir noslēdzies iepirkums uz būvniecību, un šogad arī plānots uzsākt šos būvdarbus, un būvdarbus pabeigsim 2 gadu laikā. Nu šobrīd tāds ir plāns, un arī šim projektam viņš ir ļoti, tā kā, finanšu ziņā ļoti ietilpīgs, un tāpēc esam plānojuši piesaistīt arī Eiropas reģionāla attīstības fonda finansējumu, un sākotnēji mums bija pateikts, ka šim pasākumam, tā kā, valsts līmenī finansējums tomēr nav pietiekams, bet šobrīd arī mums ir no vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrijas saņemta informācija, ka finansējums varētu tikt pārdalīts, un arī mūsu pirmskolas izglītības iestādē iespējams būs iespēja piesaistīt 4,8 miljonus eiro. Tas ir par izglītības infrastruktūru. Cilvēkus jau uztrauc arī ielu stāvoklis, remonti. Kas ir šajā ziņā domāts? Vai mēs remontēsim, uzlabosim, atjaunosim, pilnībā mainīsim asfalta segumu kaut kur? Šogad mums ir paredzēts arī mainīt asfalta segumu dažās ielās. Tas ir Ziedu parka iela Upes ciemā. Tad mums ir Vangažos, arī Siguldas ielē paredzēts asfaltēšana. Un Garkalnē mums ir paredzēta asfaltēšana Priežu ielai, un arī Silakrogā mums ir paredzēts atjaunot iekšpagalmus priedes 1, priedes 2. Tur mēs, kā zinām, ir ļoti katastrofāla situācija ar lietusūdeņiem, un arī sakārtot šo lietusūdeņu infrastruktūru tur ir domāts. Par pārējām ielām, dažām ielām būs vēl projektēšana, bet nu, tie ir tādi mazāki darbi. Un vēl Mārtīna Rožu ielā mums ir paredzēts stiprināt krastu pagājušajā gadā asfaltēšo ielu, bet šogad ir paredzēts nostiprināt arī krastu, to varēs darīt vasaras periodā, tā kā šīs ielas cerams tiks sakārtotas. Atgriežoties pie Silakroga, tas tiešām ir bijis gadiem aktuāls jautājums, jo tur ir bieži vien vairāk dīķis nekā viss, kas pareizi. Tu pieminēji priedes 1 un 2, Jā. Bet tās nav vienīgās mājas, ir arī priedes 3, 4 un 5, kas ar tām? Jā, šie abi projekti tika izstrādāti vienlaicīgi, nu, tehniskā dokumentācija un arī tika apspriests ar māju iedzīvotājiem. Ja priedes 1 un 2 ar māju iedzīvotājiem sanāca vienoties par šiem tehniskajiem risinājumiem, tāpēc projekts arī tālāk aiziet uz būvniecību, tad priedes 3, 4, 5 iedzīvotājiem bija iebildumi pret to, kādu risinājumu viņiem piedāvāja, jo tur samazinājās automašīnu stāvvietu skaits, un šobrīd arī ar iedzīvotājiem bija tikšanās, kur vienojāmies, ka projekts tiks uzlabots, un meklēt ir izcinājumu, kā palielināt šo stāvvietu skaitu, bet tas nozīmē, ka šogad būvdarbi netiks uzsākti, jo ir jāveic vēl papildus projektēšanas darbi. Un ja runājam par sabiedrības iesaistu, man šķiet vēl viena no vietām, kas ir pelnījusi īpašu uzmanību, ir tā dēvētais tilts Ropažos. Kas notiek ar to? Jā, tilts Ropažos šobrīd ir pabeigta projektēšana un projekts ir nodots ekspertīzes veikšanai, jo visiem tiltiem obligāta ir ekspertīze, kur šo projektu izvērtē speciālisti un pasaka, kas vēl ir jāpilnveido, lai tas tilts tiešām kalpotu ilgi un lai būtu sabiedrībai drošs. Jā, bet šis bija projekts, kur arī sabiedrība tika iesaistīta. Par to ir bijušas plašas diskusijas. Jā, sabiedrība tika vairāk kārt pat aicināta uz sarunām un arī viņi izteica savus priekšlikumus.
mums, un tie tika ņemti vērā, piemēram, apgaismojuma papildus ierīkošana un savietošana ar celiņiem, tāpēc arī projektēšana mazliet aizkavējās nekā sākotnēji bija plānots, bet nu, tagad viņš atbildīs iedzīvotāju vēlmēm un vajadzībām, un tad, kad saņemsim šo projektu ekspertīzi un tiks viss pilnveidots, tad arī uzsāksim būvniecību. Tuvākajā laikā? Tuvākajā laikā. Un vēl viena lieta ir arī par garo ielu, kā mēs zinām, arī ļoti bija sabiedrības iesaiste mums aktīva, tur arī bija vairākas publiskas pat sanāksmes. Nu tad iedzīvotāji jautājums, kas tad tur notiek gal galā? Garajā ielā. Garā iela garš jautājums. Garš jautājums. Iedzīvotāji tiešām izteica vairākus variantus, kā to ielu, kā to pagaidu gājēju celiņu tā kā risināt, un šobrīd ir uzklausītas iedzīvotāju vēlmes, tur gan jāsaka, sabiedrība tomēr dalījās divās daļās, bet nu, ir panākts daudz maz kompromiss, un šobrīd tiek saņemt pēdējā iedzīvotāja iesniegumi, un tad arī varēs uzsākt īsto projektēšanu. Šobrīd tātad ir tā sākotnējā projektēšana, kas bija jāsaskaņo ar iedzīvotājiem, kur nu, jāpanāk tas kopīgais risinājums, bet tur arī šogad tiks uzsākt īstā projektēšana, nākošgad cerams, ka varēs notik arī būvdarbi. Nu, tad es izmantošu iespēju uzdot arī savu jautājumu, lai cilvēkiem varbūt ir labāk sapratni. Tad, kad mēs runājam par projektēšanu, cilvēkiem liekas, nu kā, nu vienkārši uz lapas tur uzzīmējam, samēram, nu skaidrs, darbiņš gatavs. Man liekas, vajadzētu diezgan skaidri pateikt, apmēram ar cik ilgu laiku tas nu, projektēšanas procesā ir jārēķinās un cik daudz naudas parasti tas prasa. Projektēšanas process ir atkarīgs no tā, piemēram, ielām. Vai tur ir tikai ielas seguma maiņa, vai tur ir arī apgaismojums, gājēju celiņi un dažādu komunikāciju pārcelšanas. Tas var būt no 4 mēneši līdz pat 7-8 mēneši, nu, atkarībā no tā, nu, vidēji pusgads būtu projektēšanai. Jā, noteikti ar to jārēķinās, jo tur vēl papildus pateikšu ir gan topogrāfiskā uzmērīšana, gan arī šie urbumi ģeodēziskie, kas ir dažkārt nepieciešami, kā piemēram mums gājēju celiņiem, lai saprastu, kas ir apakšā, lai tur tiešām uzbūvētu tādu ilglaicīgu būvi. Ēkām savukārt, nu, piemēram, Berģu skolai, ja mēs runājam, tā projektēšana ir paredzēta vismaz gadu, jo tas ir ļoti sarežģīts projekts un tur, nu, ātri nenotiek šie darbi. Jā, tur tiešām strādā vesela projektētāja komanda, dažādi speciālisti, piesaistīti inženieri, un tas darbs nav tā, ka vienā nedēļā ņem un uzzīmē visus lapas. Nu, un ja mēs runājam par izmaksām, cik apmēram no projekta kopējā budžeta ir faktiski tā sadaļa, kas attiecas uz projektēšanu, pēc tam arī būvuzraudzību, autoruzraudzību. Ir droši vien procentuāls kaut kāds tāds koridors, kas mums arī godīgi jāpasaka. Ja? Jā, nu projektēšana varētu būt ap kaut kādiem 10% no plānotajām pēc tam būvniecības izmaksām, bet te es arī teikšu, tas ir atkarībā no tā, kas tajā projektā ir paredzēts. Ir lētāk projekti, ir dārgāki atkarībā no cik tā, no cik speciālisti ir jāpiesaista šim projektam, kādām ir jābūt zināšanām, kādai ir jābūt pieredzei, tātad kāds ir tas, kāda ir tā komanda un kāds ir laiks paredzēts projektēšanai, bet nu, aptuveni tas varētu. Bet nu, caurmērā tad miljonu vērtam projektam tie papīra darbi, nevis tie fiziskie darbi jā. Uz vietas dabā, ir apmēram 100 000. Jā. Ar to ir jārēķināt. Nu, varētu tā būt, jā. Tas, par ko vēl iedzīvotāji interesējas, kādā veidā notiek viena vai otra projekta atlase jeb šo izvēle? Nu, kas galā to nosaka, jo nu, cilvēkiem varbūt no malas vienbrīd liekas, nu kā, nu, bet taču nu, kaut ko šādu vajadzēja darīt, ja? Bet kādā veidā tie projekti tiek izraudzīti? Jā, protams, katram mums uz vietas ir savas vajadzības, savas prioritātes, bet tomēr tādā pašvaldības līmenī skatoties, ir tātad pašvaldībai plānošanas dokumenti un ir tā saucamais investīcija plāns, kurā ir salikti projekti, kas vispār pašvaldībai ir šobrīd aktuāli. Un tad skatoties no tā, cik ir budžets katrā gadā pieejams, vispirms, protams, budžets tiek novirzīts prioritāro vajadzību sekšanai, tas ir nu, personālam, izglītībai un uzturēšanai, tā infrastruktūrai, kas jau ir, un tad tā naudiņa, kas paliek pāri, par to tad nākas lemt, kuriem objektiem šogad tad mēs dosim to naudu un kuriem nedosim. Tātad, ja mēs būtu tāda vispārēja eiforija, tad mēs varētu visus projektus īstenot, bet mums ir jāizšķirās, kurus projektus tad mēs tajā finanšu apjomā varam īstenot. Jā, bet ir atsīgāki iedzīvotāji, kas ir skatījušies investīciju plānu un redz, ka tur ir nu, iezīmēti arī tādi projekti, kuriem jau sen vajadzēja būt īstenotiem. Bet tur nekas nav noticis un tie projekti joprojām investīciju plānā atrodas. Kāpēc šāda situācija veidojas? Jo investīciju plānu, tas drīzāk ir tāds vēlmju saraksts, ne tā?
Nu, vēlmju saraks, bet tādā jau vajadzību līmenī, es teikšu. Tas viss ir tiešām vajadzīgs, bet tas ir atkal, kā es jau teicu, finanšu resursu ierobežojums. Viena lieta ir, ko pašvaldība var darīt tikai pa savu finansējumu, viena lieta ir, ka pašvaldība var aizņemties valsts kasē aizņēmumu, bet tas arī nozīmē, ka pašvaldībai vairāk gadu laikā nāksies atdot šo naudu, un tā vienalga ir pašvaldības nauda. Un trešais veids, kad mēs varam piesaistīt Eiropas Savienības vai citu kādu ārēju līdzfinansējumu. Tas nozīmē, ka tie projekti var aiziet ātrāk, bet ja ir tikai par pašvaldības finansējumu, tad jā, nu tās tie projekti paliek gadu no gada, ņemot vērā to, ka nu, nav tik daudz naudas pašvaldībai, jo mēs arī maksājam finanšu izlīdzināšanas fondā, kā zinām, kas arī paņem zinām daļu naudas. Un tie ir miljoni. Tie ir miljoni, jā. Tieši jautājums saistībā ar to, ko tu pirms brīža teici, cik daudz tad ir šis ārējais finansējums, kas mums Ropažu novada pašvaldībā ir pieejams dažādiem projektiem? Mm-hmm. Šobrīd mums ir pieejams atvesļošanās fonda finansējums, piemēram, tādiem projektiem kā veloceliņu un gājēju celiņu attīstība gar P4 un P5, kas savienos kopā infrastruktūra ar Rīgu. Tas ir ļoti nozīmīgs projekts. Nu, īsti sakot, no Ulbrukas vidusskolas līdz Saurēšiem Jā, un no saucamā Ulbrukas apļa līdz Līčiem. Jā. Jā, šobrīd ir tajos posmos, tur jau notiek projektēšana, un šogad uz beigām ir plānos jau, ka varētu pat uzsākt būvdarbus, lai nākošajā gadā jau būvdarbi tā kā pilnā sparā ritētu, un projektu varētu arī īstenot. Un, protams, ir arī vēl citi projekti, kurus mēs tā kā piesaistot finansējumu, piemēram, Eiropas reģionālās attīstības fondu finansējumu piesaistot. Mēs esam mūzikas skolu Ulbrukā nosiltinājuši, un arī ēku Acūnas ielā 4, kur ir pašvaldības policija. Sociālais dienas, to mēs esam nosiltinājuši. Tātad pašvaldība meklē šo finansējumu, kā piesaistīt, lai īstenot dažādas aktivitātes. Bet šeit viena runa ir par tiem projektiem, kas ir investīcija plānā, un vēl ir tā saucamās mīkstās aktivitātes, kur, piemēram, veselības veicināšanas pakalpojumi Eiropas sociālā fonda ietvaros ir īstenoti, tātad piesaistot ārējo finansējumu. Vai, piemēram, arī Norvēģu finanšu instrumentu piesaistot, mēs esam uzbūvējuši stadionu. Un tur arī tās saucamās mīkstās aktivitātes, kas vēl šobrīd ir, lai integrētu bēgļus. Tā kā tie projekti ir ļoti dažādi, un kur vien var, tur pašvaldība arī piesaist šo ārējo finansējumu. Jā, bet nu, mēdz būt situācijas, kā nu, iedzīvot arī jautā, vai ir kādi šķēršļi, lai saņemtu šo līdzfinansējumu dažādu projektu īstenošanai? Aiz ko visbiežāk kāji ķeras? Nu, te jāsaka, ka dažos fondos ir nosacījums, ka tieši pierīga netiek iekļaut kaut kādās programmās. Tas ir ļoti, ļoti liels mīnus, un turklāt arī, piemēram, tām pašām pirmskolas izglītības iestādēm, kas pierīgā ir ļoti būtiski, tur finansējums ir ierobežota apmērā, un ja visas pašvaldības nu, piesakās, tad pašvaldībām savā starpā nākas konkurēt. Kaut gan vajadzība visām ir pilnīgi vienāda, bet naudas ir tik, cik ir, un tad nu, vai nu lemj par labu pārdalīt finansējumu, vai nu arī kāda pašvaldība paliek ārpus strīpas. Bet nu, tā pašvaldība cenšas piesaistīt, kur vien arī jā. Ļoti aktuāls jautājums pagājušā gada rudens, šīs ziemas un arī šī pavasara sakarā lielais nokrišņu daudzums un viss pārējais. Un skaidrs, ka bija ļoti daudz jautājumu par ceļu stāvokli, un iedzīvotāji jautā, vai fondu līdzekļus iespējams izmantot arī ceļu remontam un labiekārtošanai. Nu, tādiem remontdarbiem vispār fondu līdzekļus nevar piesaistīt, tur vajag tomēr tādus kapitālos ieguldījumus, kas tiešām palielina to vērtību, kas mums ir uzbūvēt, jo tur ir arī tā saucamie uzraudzības periodi un tāda vienkāršā uzturēšana, nē, tas ir tikai pa pašvaldības naudu, ir tāds ceļu fonds, kur arī nu, mēs saņemam kaut kādu finansējumu, un tā nauda visa tiek novirzīta ceļiem, bet no tāda ārējā finansējuma ceļu infrastruktūrai šobrīd nav, ir tādas atsevišķas aktivitātes, kā piemēram uzņēmējdarbības veicināšana, kur iespējams arī nu, ir sakārtot kaut kādu ceļa posmu, bet tur ir zinām nosacījumi, ka tikai saistībā ar uzņēmējdarbību tur ir darba vietas jārada, algu pieaugums jārada un tam līdzīgas, bet tā tīri ceļiem ir iespējams piesaistīt finansējumu tikai valsts kases aizdevuma apmērā, bet kā jau es teicu, tas finansējums mums ir jāatdod. Tas ir par ceļu remontiem, kas attiec uz labiekārtojumu, tur ir tieši tas pats. Jā, šobrīd ietves, nav. Ietves apgaismojums, veloceliņi, tas galu galā ir nu, tas būtiski varētu būt kaut kāda daļa. Teritorijas labiekārtošana. Šobrīd mums arī ir atvesļošanās fonda ietvaros, mēs plānojam iesniegt projektu par teritorijas labiekārtošanu Vangažos pie kultūras nama, bet tas ir nevis tīri tāda ielu
sakārtot, bet attīstīt laukumu, kur ir arī savi nosacījumi, kam tur ir jāizpildās, un tādiem projektiem mēs cenšamies piesaistīt, bet tīri uz ceļiem, jā, atsevišķi tāda fonda nav. Nu, viens jautājums ļoti precīzs, kas notiek ar Ulbrukas vidusskolas peldbaseinu? Nu, kas ir faktiski publiski piemērs peldbaseins? Jā, peldbaseins šobrīd ir slēgts. Peldbaseinā ir nepieciešami jumta remontdarbi, un tur šobrīd arī tehniskais projekts tiks gatavots, un arī un pēc tehniskā projekta sagatavošanas redzēsim precīzi, kādi darbi ir nepieciešami, un tad jau varēsim arī konkrētāk runāt par termiņiem un par tām izmaksām, kas tur ir nepieciešamas, un skatīties, uz kuru laiku varēs atkal peldbaseins darboties. No citiem vārdiem, jumta nomaiņa faktiski ir jāveic kapitālā līmenī. Jā, šobrīd ir tāda situācija, ka ir jāveic kapitālā līmenī, bet pēc tam atkal varam rēķināties, ka daudzus gadus peldbaseins būs atkal pieejams sabiedrībai. Viens jautājums atgriežoties pie prioritātēm, nu, kas ir tātad vissvarīgākais un kas ir mazāk svarīgs, nu, cilvēki interesējas, nu, kādā veidā iedzīvotāji tiek iesaistīti vai vispār tiek iesaistīti, un cik lielā mērā to viņu balsi ir iespējams sadzirdēt tajā brīdī, kad tiek lēmts, nu, būvēt skolu vai nebūvēt skolu, atjaunot ceļu vai būvēt jaunu ielu, kā tas notiek? Iedzīvotāju vajadzības vienmēr mums ir primāras, tāpēc jau pašvaldība arī darbojas, viņa darbojas iedzīvotāju vajadzībām. Un šeit ir jāsaprot, ka pašvaldība tā globāli pirmām kārtām dara lietas, kas ir vajadzīgas pēc iespējas lielākai sabiedrības daļai, un tad jau, ja tās tiek apmierinātas, tad jau var aiziet uz mazāku to sabiedrības daļu. Šobrīd mēs aktīvi iesaistam iedzīvotājus tajos projektos, kas tieši viņus skar, nu, piemēram, par tām priedes 1, priedes 2, kā jau es teicu, tur mēs runājām ar iedzīvotājiem, lai saprastu, kas viņiem ir nepieciešams. Nu, arī Ropažu tirgus laukums, mēs šķiet pagājušajā gadā mēs laukums, jā, vai diskutējām. Piemēram, ambulanci mēs šobrīd Ropažos arī plānojam atjaunot. Tur mēs runājām ar ārstiem, kas tajā ambulancē arī būs iekšā, tā kā, lai viņu vajadzības apmierinātu. Bet iedzīvotāji vienmēr viņi var rakstīt iesniegumus un arī īpaši par ielām, tas tiek izvērtēts un arī iekļauts investīciju plānā un tad skatīts, kurā brīdī to var īstenot. Cilvēki jautā, vai prioritātes, kas pašvaldībā ir, no kaut kāda procesa vai izpildes vai īstenošanas laikā var mainīties. Nu, tā kā sākām darīt vienu, nu, pēkšņi ap stūri parādās hopā jauna problēma. Nu, tādas īsti globālās, kas mums ir piemēram tajā, kā es teicu, izglītības jomā, viņas ir mums prioritātes un tie projekti tiek virzīti. Nu, prioritātes tāpēc, ka problēma. Jā. Iedzīvotāju skaits aug, paliek vairāk bērnu, ir nepieciešamība organiska, nepieciešamība pēc skolu paplašināšanas, pēc jauniem bērnu dārziem, nu, tāpēc definīcijas ir prioritāte, kas iespējams, nu, vecāku gadu gājumu cilvēkiem varētu likties, nu, jā, saprotama, bet, nu, taču varētu arī darīt kaut ko citu, arī citur, vai ne? Nu, jā, tieši tā, tāpēc ir tā pašvaldības izšķiršanās, ka pašvaldībai ir tomēr jāpieņem lēmums par to, kas ir ilglaicīgi un kas ir tiešām tā problēma, kas ir akūti nepieciešams risināt. Nu, par tādām prioritātēm runājot, es teikšu, ka drīzāk varētu mainīties kaut kāds projekts, kas nāk no jauna gada ietvaros, ja, piemēram, pēkšņi izsludina kārtu kādam ārējam finansējumam, tad viennozīmīgi mēs cenšamies šo projektu īstenot, jo kā mēs zinām, finansējums sludina nevis pakārtoti pašvaldības vajadzībām, bet kad valsts līmenī tas tiek nolemts, kad ministru kabineta noteikumi ir izdoti, tad arī viņu sludina. Un tad, iespējams, gada vidū arī nākas kādu projektu papildus īstenot tam, kas sākotnēji bija plānots. Vai tas nozīmē, ka kādu kaut ko citu nākas apturēt? Reizēm jā, ja tam nepietiek finansējumi, bet lielākoties tomēr šie projekti, kas ir Eiropas Savienības projekti, viņu vērtēšanas laiks, sagatavošanās laiks ir tik garš, ka tas jau vairāk ieiet tā kā nākamajā gadā un būtiski nepamaina tās prioritātes, kas ir konkrētajā gadā. Protams, ir arī dažādi apstākļi, kas aizkavē projektu īstenošanu, kas ir plānoti, piemēram, iepirkumā nepiesakās pretendenti vai iepirkuma pārsūdzības un projekts tiek pavirzīts uz priekšu vai atklājas kaut kādi sākotnēji neparedzēti apstākļi. Tas var paildzināt šo projektu īstenošanas laiku, bet tās prioritātes, kā tādas globālās prioritātes, es teikšu, ka tomēr ir noteiktas. Paldies, Dīna, liels par sarunu šajā reizē. Mēs, protams, esam gatavi šo sarunu ciklu turpināt. Tātad, ja arī jums rodas kādi jautājumi, kas skar vienu vai otru lietu vai kaut kādu jums apzinātu problēmu pašvaldībā, rakstiet savu jautājumu uz e-pasta adresi media@ropaža.lv vai izmantojot pašvaldības sociālo tīklu kontus vai arī, protams, internetu vietni www.ropaži.lv. Sazinieties ar mums, meklēsim kopīgi atbildes uz jūsu jautājumiem. Uz tikšanos!